Es nezinu, kā lai es sāku. Šis būs mans vlogs. Ok, šis būs ļoti riskants piedzīvojums. Upsi! Es ar savu ģimeni atbraucu uz Usmu. Oh my god, mēs beidzot darām kaut ko kopā. Smērēm Sister goal! Focus! Hello! Valdiņā ceļas augšā. Pamāšu slēdzi. Es tādu iekšu neko. Ok, ka man ielīdu. Piebraukt. Viņš aizlidoja. Labrīt! Ir 8. jūlijs, mums ir jādodas mājās. Un ar šo šis vlogs arī beidzas.